Esi vairākums, nepaliec viens pret visiem. Šādi saukļi krievu un latviešu valodās caurvīja melnbaltos toņos ieturēto mājaslapu Esi vairākums LV. Uz šo aprīļa beigās radīto vietni ved gan Latvijas ziņu portālu krievu versijās izvietoti baneri, gan Facebook lapa nepaliec viens pret visiem un ar to saistītās reklāmas. Lasītāji tiek vilināti uzklikšķināt uz saiti ar jautājumiem, piemēram, kam labāk ticēt – Ziemeļkorejai vai Austrālijai. Savukārt pašā mājaslapā ir uzskaitīti dažādi fakti, cik valstis nosoda Krievijas karadarbību Ukrainā, cik rē nogalināto un ievainoto civiliedzīvotāju un citiem. Zem visiem šiem faktiem ir uzdots jautājums, kā var zināt, ka tā ir patiesība. Atbilde visur ir vienāda. Lasi aktuālo informāciju, pārbaudi vairākus medijus un salīdzini informācijas avotus. Zemāk ir publicēts ārzemju mediju saraksts, no kuriem krievu valodā ir tikai jāno lapa. Pirmajās nedēļās sarakstā bija arī Latvijas mediji, taču tikai divi – portāli LLV un NRALV. Norādes uz lapas autoriem tai atrodamas nav, taču de facto noskaidroja, ka kampaņas iniciatori un pasūtītāji bija kultūras ministrija, kas publisko šo faktu plānoja tikai kampaņas noslēgumā 27. Maijā. Ideja radās pēc socioloģiskajām aptaujām, redzot lielo svārstīgo vai neizlēmušo īpatsvaru Latvijas krievvalodīgo vidū, un mērķis bija panākt šajā sabiedrības daļā, jo īpaši Latgalē dzīvojošajā, nosodījumu Vladimira Putina īstenotajam karam Ukrainā. Ministrijas logo lapā nav, jo mērķa auditorijā nav vērojama augsta uzticība valsts iestādēm. Mēs šo kampaņu veidojām tiešām no sirds, mums tāda nebija plānota, un kad sākās šis Krievijas agresīvais uzbrukums un karš Ukrainā, mēs sapratām, ka mums ir tomēr jāmeklē iekšējās rezervēs un jāpārplāno līdzekļi. Tirkus izpētē aptājājot 4 aģentūras, par kampaņas īstenotāju izvēlēta McCain Rīga ar zemāko piedāvāto cenu – 9300 eiro bez PVN. Samaksa gan iecerēta tikai pēc kampaņas noslēguma skaidro kultūras ministrijā. Tāmē norādītā sadarbība ar influenceriem un viedokļu līderiem gan nav bijusi īpaši veiksmīga. No kultūras ministrijas aģentūra iedotā saraksta šobrīd ar lapu ir dalījušies divi. Modes blogeris Denis Ševeļovs, kurš pats bija tas, kas reklāmistu vārdā uzrunāja citus, un Daugavpils teātra aktieris Vadims Bogdanovs. Twitterī ar saiti bija dalījies arī Daugavpils universitātes lektors Dmitrijs Oļehnovičs, kurš pēc sarunas ar de facto lapu apskatīja rūpīgāk un savu ierakstu izdzēsa, jo lapā bijušas gan stila, gan gramatiskās kļūdas. Es negribu lietot šeit vārdu haltūra, bet nu, tomēr pietrūka zināšanu. Ir jārunā par to, ka informācijas patēriņa joma ir noteikti likumi. Un šeit šie likumi nebija ievēroti. Un krievu valoda ir tāds vārds taisīts uz ceļgala, zdēlo na kaļenki. Ja? Tas zinuma mērā arī bija redzams. Piedāvāt mērķa auditorijai krieviski runājušajiem Latgales iedzīvotājiem no 45 līdz 60 gadu vecumam meklēt informāciju par karu angliski nav veiksmīgs risinājums, norāda Oļehnovičs. Piedāvāto mediju saraksts izbrīnīja arī žurnālisti Olgu Dragiļevu, kuras pirmais impuls pēc uzrunāšanas bija kampaņu atbalstīt, taču pēc lapas izpētes dalīties ar to viņa atteicās. Tas pirmais, kas piesaistīja man uzmanību, bija uzticamo mediju saraksts. Un tie Latvijas mediji bija Latvijas avīze un neatkarīga rīta avīze, bet tur nebija pieminēts nedz sabiedriskā mediju portāls LSMLV, nedz, piemēram, tie paši Delfi. Nu, ja mēs uzrunājam krievvalodīgos, tad acīm redzami ir jāiesaista un jānorāda arī uz kaut kādiem avotiem, kur informācija par karu ir ļoti labā kvalitāte un ir laba kvalitatīva žurnālistika. Un tas tiešām varētu būt gan Meduza, gan Current Time, Nastaišie vrēmē, gan BBC krievu tā viņu ruskajā služba un tā tālāk. Reklamēt kampaņu tika piedāvāts arī sabiedrisko mediju portāla RusLSMLV žurnālistam Aleksejam Dundam. Viņam nepieņemams šķitējo pats kampaņas sauklis Esi vairākums. Jo piekrist apgalvojumam, ka taisnība ir tiem, kam ir vairākums, Dunda nevarot. Piemēram, Krievijā sabiedrības vairākums atbalsta karu Ukrainā, un arī Adolfu Hitleru savulaik neatbalstīja Vācijas iedzīvotāju mazākums. Žurnālistam arī šķistu dīvaini piedalīties kultūras ministrijas organizētā kampaņā, kuras mērķis ir uzrunāt krievvalodīgos, lai gan ministrs Nauris Puntulis vēl nesen raidījumā TČK pauda nostāju, ka sabiedrisko mediju raidīšana krievu valodā neesot vajadzīga. Viņš šeit sēdēja, pateica, ka nē, komunikācijā vajag tikai viena valoda, un mēs, kā žurnalisti, varētu kaut ko darīt latviešu panorāmā. Viņš tā, kultūras ministrs, tā mūsu funkciju redz.
Dunda uzskata, ka kampaņas īstenotāji vispār nesaprot mērķu auditoriju un ir kaut ko darījusi tikai ķeksītim, lai apgūtu finansējumu. Viņam atbalstīt to būtu kauns, jo šādā formā kampaņai nesot nekādas jēgas, satura un arī nepozitīva efekta. Kultūras ministrs Puntulis, kurš šoreiz iecer uzrunāt auditoriju krieviski, bija akceptējis. Tam, ka ministrija būtu pieņēmusi nekvalitatīvu darbu, nepiekrīt. Nu, es gan te nerunātu ne par nolēdību, ne par ignoranci. Ja jūs šobrīd vēlaties, lai es analizēju šo saturu, nu, diez vai es to darīšu šobrīd. Es gribētu redzēt rezultātus, un jūs droši vien būtu jāpierāda, ka rezultāti nav bijuši. Kultūras ministrijas valsts sekretāra vietniece Selga Laizāne atzīst, ka atsevišķi lapas materiāli, piemēram, ieteicamo mediju saraksts, ar ministriju netika saskaņoti. Pēc de facto intereses ministrija likusi to labot, proti izņemt no tā Latvijas portālus, lai nevienu neizceltu. Viņa uzskata, ka kampaņas mērķi varētu tikt sasniegti. Šajā kampaņā izvirzītais mērķis bija 60 tūkstoši unikālo apmeklētāju, un jau šobrīd esam sasnieguši 52 tūkstoši. Tātad esam izpildījuši, pietuvojušies mērķim par 87%. Un vēl, kas ir ļoti veiksmīgs rādītājs, ka 66% no tiem, kas paskatās kampaņu sākotnēji, paliek šajā informācijas lapā un iepazīstas ar informāciju. Un tas ir ļoti labs rādītājs. Kultūras ministrijas pārsūtītā saraksta ar aģentūru par Facebook komentāriem zem apmaksātajām reklāmām gan liecina, ka auditorijas lielums nenozīmē to, ka daudzi tika pārliecināti nosodīt Krievijas iebrukumu. Makenrīga pārstāve raksta, ka tie, kas ir redzējuši reklāmu un tikuši uz mājas lapu, velta laiku, lai pēcāk redzot reklāmu, uzrakstītu komentāru par to, cik lapa ir propagandiska, cik viss ir USA sponsorēts, UTT. Aģentūra Makenrīga sākotnēji solīja interviju ar valdes locekli Ievu Danielianu, taču de facto ierodoties birojā izrādījās, ka interviju sniegs kampaņas galvenā stratēģe. Iegūt atbildes pēc būtības de facto tā arī neizdevās, pat vairāk kārt atkārtojot jautājumus. Piemēram, kā tika izveidots uzticamo mediju saraksts un kāpēc tajā netika iekļauts neviens avots krievu valodā. Būtiskākais šeit ir tas, ka katrs cilvēks, kurš apmeklē mājaslapu, pirmkārt iepazīstas ar šiem šokējošiem faktiem, otrkārt redz, ka vienu faktu atspoguļo vairāki mediju un to ir viegli pārbaudīt, tajā brīdī googlējot šos faktus. Arī skaidrojumi par to, kāpēc ar kampaņu sadarboties nepiekrita gandrīz neviens no viedokļu līderiem, Makenrīga pārstāve nesniedza, norādot, ka tas bija tikai viens no plānotajiem mēdījiem. Tas gan ir pretrunā ar to, ko saka Valsts kancelēs strateģiskās komunikācijas koordinācijas departamentā, kas arī piedalījās pirmajās sarunās par kampaņu. Ļoti liela doma, ļoti liela daļa bija domāts, ka būs vietējie krievalodīgie influenceri saucamie, jeb domas līderi, viedokļu līderi, un tas bija arī ieteikums no mūsu puses, jo visi secinājumi arī iepriekšējos pētījumos gan Covid laikā liecina, ka iedzīvotāju uzticība valsts institūcijām un tradicionālajiem medijiem un kanāliem ir diemžēl cietusi. Krievalodīgo vidū īpaši par karu un notikumiem par karu tā ir vēl zemāka nekā latviešiem. To, kāpēc viedokļu līderus piesaistīt neizdevās, valsts kancelējā nezinot. Taču kultūras ministrijā sola, ka tā mēs paredzētos 1200 eiro par influenceru piesaistīšanu Makenrīga nesaņems. Par pārējo summu ministrijā lems pēc iepazīšanās ar kampaņas galā atskaiti.